Re, viss ēters ir te! Mūsu senčiem ikgadējā ritā Mārtiņdiena iezīmē laiku, kad rudens lauku darbi ir apdarīti, raža novākta, labība noglabāta apcirkņos un gan un pieguļas laiks beidzies. Sākas tumšie rudens vakari, kas ir īstais brīdis meklēt iekšējo gaismu. Stāstīt stāstus, minēt mīklas, kā arī doties masku gājienos pie kaimiņiem. Kā Mārtiņdiena šodien aizvadīta Brīvdabas muzejā, skatieties Ģirta Zvirbuļa reportāžā. Pieredzējuši Mārtiņdienas svinētāji šodien uz Brīvdabas muzeju ieradās ar pašu iepriekš izgatavotām maskām. Bet citi varēja tās izgatavot tepat uz vietas masku darbnīcā. Šeit top Mārtiņdienai tematiskie gaiļi, kā arī lāči un citas maskas. Es būšu trusis un viņai princesīte. Kā lācis rūc? Pastāsti, kādai tu lācis taisi? Pēc šo ir iespēja uztaisīt lāci, un lācis ir arī stiprs, un viņš arī gudrs ir. Maskošanās ir ļoti svarīga latviešiem, jo tas ir tas, ka cīņa ar to tumšiem spēkiem un gaidam gaismiņu. Tikmēr citā darbnīcā var iemācīties gatavot latviešu tradicionālos rudens un ziemas rotājumus, jeb puzurus. Gaiļa kaušana gan izpalika. Vismaz šis gailis varēja nosvinēt svētkus kopā ar bērniem. Mārtiņdiena mums nozīmē svētkus ar ģimeni kopā, tad mēs dzīvojamies un nākam rekur šeit svaigā gaisā, šodien forši laiks ir. Tā ir vairāk kā ģimenes kopā būšana. Centrālais Mārtiņdienas pasākums Brīvdabas muzejā, protams, ir tradicionālais masku gājiens caur zemnieku sētām ar dejām un rotaļām pieturvietās. Mūsdienās pārsvarā uzskata, ka tā ir bērnu padarīšana, maskošanās, bet īstenībā mūsu senči, mūsu vecmāmiņas, īstenībā tie bija pieaugušie, kas gāja maskās. Katrai maskai ir savs spēks, ticības spēkam. Uzvilksi lāča masku, tad to būs lāča spēks. Zirga, tad to būs tas straujums, ātrums, elegance. Pirms dažām nedēļām publiskajā telpā kārtējo reizi uzvirmoja diskusijas, vai ir pareizi Latvijā maskoties arī pa ķeltu modei, tā sauktajā Halloweenā. Muzeja speciālisti par Halloween ienākšanu neuztraucas, bet gan priecājas, ka pieaug interese arī par tradicionālo latvisko maskošanos. Šķiet, ka mēs nevarētu sūdzēties, ka mums trūktu apmeklētāju un trūktu intereses. Es teiktu, dod mums Dievas iespēju visus, kam tas interesē, tiešām iedot tās zināšanas, un lai viņš šodien aiziet mājās priecīgi. Tradicionālā maskošanās ilga no Mārtiņiem līdz pat Meteņiem. Tā kā, ja neesat pagūst to izdarīt šodien, nekas nav nokavēts. Maskoties un jautroties var līdz pat pavasarim. Ģirds Zvirbulis, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.